Bet skolēnu lasīt prasmi pēdējo gadu laikā ievērojami ir pasliktinājusies. Lai gan starptautiskā reitingā Latvijas dati ir virs pētījuma dalību valstu vidējiem rādītājiem, pamatīga rezultātu pasliktināšanās nemaz neiepriecina. Kāda tam iemesla un kā plānots uzlabot Latvijas skolēnu lasīt prasmi, stāsta Vita Anstrate. Pētījums notiek tā, ka mācību stundu laikā 4. Klašu skolēni lasa tekstu un pēc tam atbild uz jautājumiem izprotot to jēgu. Līdz šim Latvijas sasniegumi pētījumā bijuši samērā augsti, bet ne pašlaik. Salīdzinot ar pētījumu, kas veikts pirms vairākiem gadiem, Latvijas skolēnu sasniegumi ir būtiski pasliktinājušies. Ja 2016. Gadā Latvija ieņēma 11. Vietu 50 valstu konkurencē, pērn noslīdēts līdz 23. Vietai 56 valstu sarakstā. Mēs arī saprotam, ka šis ir bijis izaicinājuma pilns laiks, jo 4. Klasei, tāpat kā visām citām, protams, viņas skāra pandēmija, tas ir viens, un otrs arī jaunā satura ieviešana, protams, sakrita tieši tajā laikā. Un tas viss kopā ir bijis pārāk liels izaicinājums mūsu izglītības sistēmai, un tāpēc arī ir šobrīd tāda rezultāta. Pētījuma autori uzsver, ka uz lasīt prasmi balstās visa tālākā izglītība pēc sākuma skolas un pilnīgi visos mācību priekšmetos, jo tas, kā skolēns prot strādāt ar tekstu, analizēt un domāt līdzi, ir visa pamatā. Problēmas jau tagad saskatāmas vecāko klašu valsts pārbaudes darbu rezultātos, saka Valsts izglītības satura centrā. Ir jāskatās uz šo problēmu šobrīd patiešām kritiski un kompleksi. Viens ir jāveido instrumenti, kā palīdzēt bērniem, kurš jau šobrīd ir skolās, īpaši tiem, kuriem lasīt prasmes šobrīd nav pietiekamā līmenī, bet es domāju, tas ir arī ļoti nopietns signāls mūsu sabiedrībai kopumā par to, cik lasoši mēs paši esam ikdienā un vai mēs esam pietiekami pievērsušies īpaši pirmsskolas lasīt prasmē. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.